nopērc man kaut ko galvā. Coca-Cola vai Pepsi? Coca-Cola. Diētisko vai parasto? Parasto. Buļģiņā vai pudelē? Pudelē. Puslitru vai litru? Pie vēlna nopērc man vienkārši ūdeni. Gāzēt vai negāzēt? Negāzēt. Karstu vai augstu? Es tev nostīšos dotu. Ar cietu vai mīkstu? Tu dzīvnieks. Los vai cūka? Ej prom, lai es tevi šeit vairs neredzētu. Tagad vai tūlīt? Tagad. Pamatīsim, nu tagad. Es tev nogalināšu. Nošaus vai nodurs? Nošaušu. Šausi galvā vai bērā? Tu stulais grauzais. Žoka vai pusaks? Sveiki, bērni! Paldies, sēdieties. Tad iepazīstieties. Šī ir jūsu jaunā skolotāja. Es ļoti ceru, ka jūs viņu sapratīsieties un ka jums viņa patiks. Jau patīk. Laba figūra. Daļa. Domāju, gan pats izvēlējos. Labdien! Es esmu jūsu jaunā skolotāja. Šajā stundā mēs apspriedīsim dažādas tēmas, lai es varētu jūs labāk iepazīt. Atvainojos, skolotājs aizgulējos. Nevis aizgulējies, bet izgulējies, teiksim atklāti, ja? Labi, sāksim ar matemātiku. Tagad es jums pierādīšu Pitagora teorēmu. Tā necenties, skolotāji, mēs jums tāpat noticēsim. Labi, Maika, tad man tev ir uzdevums. Kokā sēž 5 svāns, mednieks no šādības, cik paliek? Nevienu, nu viss izbijās no šaujiem trokšņa. Nu, īstenībā jau 3, bet man patīk tavs domu gājiens. Skolotāji, es jums arī varu kaut ko uzdot? Jā, protams. Pa ielai 3 sievietes un ēd saldēm. Pirmā Laiza, otrā Suzma Malnīgs, bet trešā ēda visi konus, kuriem precējusies. Nu, es jau domāju, ka tā, kur laiz visu saldējumu. Nu, nē, tā, kuriem pirkstā grecens. Man jau patīk jūs domu gājiens. Labi, pārēsim no matemātikas pie bioloģijas. Sinti, ko mēs iegūstam no zosīm? Olas. Ne, tomēr padomā, kāds mums labums no zosīm? Olas. Labi, uz kā tu guli? Uz grīdas. Un ko tu liec zem galvas? Atstāv zābakus. Labi, sāksim vēlreiz. Uz kā guļ tavs tētis? Uz mammas. Viņa mammas nav mājās. Uz kaimiņienes. Bet ja kaimiņienes nav mājās? Arī tēva nav mājās. Labi, mēģināsim vēlreiz. Uz kā guļ tavs vectētiņš? Uz gultas. Un ko liec zem galvas? Spilvenu. Un ja iesit pa spilvenu, kas būs? Plaktis. Un ja iesitīs stiprāk, kas būs? Daudz plaktis. Nu labi, bet ja neietis un sagriezīs spilvenu, kas paliks? Spalvas. Beidzot, tad ko mēs iegūstam no zosīm? Olas. Līga, tu vismaz zini, kāpēc mums ir vajadzīgs vistas? Lai neētu laliņus. Labi. Maika, kāpēc mums ir vajadzīgs govis? Mācīt visas stulbības. Sili, vismaz tu zini, kas ir Puškins un kas ir Lermontovs? Jūs zināt, kas ir loļiks, boļiks un alkogoļiks? Nezināt? Ja nezināt manu bandu, nepiedējiet man ar savu bandu. Bet tu vismaz zini, kas ir dzimtene? Nē. Muļķis, Līga, kas ir dzimtene? Dzimtene ir mana māte. Nu redzi, Sili, kas ir dzimtene? Dzimtene Līgas māte. Idiots, dzimtene ir arī tava māte, saprati? Sapratu. Un ko tad tu īsti saprati? Izrādās, ka esmu Līgas brālis. Ak, Dievs, kur es esmu nonākusi? Neviens šajā klasē neko nezina. Labi, bērni, ja jūs pateiksiet, kura ķermeņa daļa jums manī patīk visvairāk, es varēšu pateikt, ko jūs nākotnē kļūsiet. Tātad, Līga, kā ir ar tevi? Jūs matu skolotāji. Tātad tu būsi frizieri. Kā ir ar tevi, Sili?
Man patīk jūsu okulāri. Tātad tu būsi ļoti labs acuārsts. Kā ir ar tevi, Sinti? Man patīk jūsu zobi. Izcili, tu būsi lieliska zobārste. Un kā ir ar tevi, Klau? Nu, es jau skolēju sapratu, ka strādāšu piena kombinātā. Meitenes, es jums vēlos dot ļoti lielisku padomu. Nekad nesakiet, ka vīrieši, kas jums rindā stāv, atcerieties, zemes cenas piesaista daudz klientus.